Jā, labrīt vēlreiz. Tiešām Mārtiņš Sesks, mūsu labākais rallija pilots pie mums šorīt ir studijā. Mārtiņ, nu tavi sasniegumi, tas, ko tu parādīji Polijas rallijā, tas, ka tu cīnījies par top 3 Liepājas rallijā līdz pat pēdējām ātruma posmām, nu tagad ir laiciņš pagājis, tu tā vari nopūsties un izsacinājies esi visu, kas ir noticis. Bija tā, ka pavisam noteikti kaut kādas tās pirmās pāris nedēļas bija tāda vienlaicīgi liela piepildījuma sajūta, pašā laikā nepadarīja darba sajūta, tā varētu teikt. Tas būtu viens un arī tāds, jā, nu nedaudz varbūt tukšums tajā, ka varbūt tas mūsu stāsts, ko mēs ar VRC promoteri un M-Sport Ford rally komandu bijām sākuši, ka varbūt mēs līdz galam nesam pabeiguši to iesākto. Tāpēc tās nedēļas pēc bija tādas, jā, ka mēs tā domājam, ko tagad tālāk. Nu, daudziem līdzutējiem bija salaustas sirds pēdējā dienā Liepājas rallijā. Ātrumkārba, kas tur notika? Jūs sapratāt, kur bija tā problēma? Kāpēc tu nevarēji nu, parādīt savu ātrumu arī pēdējā dienā? Jā, faktiski tā situācija tāda, ka mēs, ja mums ir normāli šai mašīnai 4 riteņu piedziņu, mēs palikām ar 2 riteņu piedziņu. Tas nozīmē, ka mēs vienkārši nevarējām vairs turpināt tādā ātrumā, bet jā, tā labā ziņa, ka arī M-Sport komanda un visi mēs esam motivēti šobrīd. Mēs esam gatavi jauniem piedzīvojumiem. Un jā, tā kā tas labais stāsts, ka tajā, labais stāsts tajā sliktajā, ka ar šo visu sāpīgo izstāšanos, bet šo veiksmīgo stāstu, ko mēs uzbūrām apkārt, gan VRC Latvijas posmam, kur beigās ieradās, gan arī 100 tūkstoši skatītāji, kas pirmo reizi atvedot pasaules rallija čempionātu uz Latviju. Jā, gan Raimonds Strokšs ar savu komandu paveic fantastisku darbu, tai pašā laikā arī mēs centāmies darīt labāko no sevis un redzot šo cilvēku apjomu apkārt. Es nekad, man vēl joprojām zos sādīgi pa laikam uzbedās šo stāstot, tā kā, jā. Mārtiņ, tas, ka tu startēji Polijā, tas jau bija pārsteigums. Negaidīti, ka tu jau ar VRC mašīnu augstākajā līmenī brauc Polijā, Latvijā. Nu, būsim godīgi daudz gaidīt, ka tu sarunās, ka tu vienosies ar kādu no komandām un brauksi tajā augstākajā līmenī. Kas tālāk? Jā, tagad tālāk, ja mēs pirms gadu vispār runājām, vai mēs kaut kur startētu VRC vai ko, tad šobrīd ir pienākusi tā situācija, ka mums ir dot iespēju startēt trešo reizi šogad pasaules rallija čempionāta posmā, kas notiks Čīlē. Mēs brauksim pasaules čempionāta posmu Dienvidamerikā. Jā, tā kā tas stāsts, ko mēs esam iesākuši, tas viss turpinās. Un Ford komandai ir liela motivācija ar mums turpināt. Kā jau es teicu, šī nepadarītā darba sajūta. Jā, varbūt nebūs līdzīgi kā Latvijā, ja mēs arī startēsim ar tādu pašu auto, kādu mēs startējām Polijā bez šīs te pievienotās hibrīda sistēmas, kas mums atkal ir kopējs plāns kopā ar Ford komandu, jo pēc mūsu starta Polijā tik uzreiz pārdot vienu automašīnu šādu pat uz Indonēziju, kas ir pieejama arī privātajiem braucējiem. Tā kā mēs turpināsim nedaudz promotēt šo bezhibrīda auto. Vai, Mārtiņ, bet tev vispār vajag to hibrīdu? Tu Polijā pierādīji, ka tu var mierīgi iztikt bez tās hibrīda sistēmas. Čīle noteikti būs nedaudz citādāka situācija, jo mēs startēsim apmēram 2000 metrus virs jūras līmeņa, kas nozīmē retinātāku skābekli, retinātāku gaisu, kas tikpat sarežģīt, kā ir mums fiziski, tāpat arī iekšdzēs dzinējumu, kam ir vajadzīgs skābeklis. Nu, tāpēc, tur protams, būs mazāks skābeklis. Jā, tāpēc, protams, ar šo elektrību tev nav šo problēmu. Tāpēc noteikti šis rezultāts varbūt nedaudz izmainīsies, bet mūsu galvenais plāns ir vēlreiz stabili nostartēt, nofinišēt visus posumus un, teiksim, ar šo pierādīt vēl trešo reizi, ka mēs esam gatavi un jau nobrieduši, lai turpinātu startēt pasaules čempionātā. Mārtiņ, mēs redzam, nu, tev bija liela uzmanība pievērsta Liepājas rallijā, tev bija galvenā šī tā rallija seja Čīle. Nu, ļoti tālu atrodas, nu, tu jūti, ka arī pēc Liepājas un Polijas rallijiem, kur tu esi parādījis sev no labākās puses, nu, tev arī pasaules tāda elpa ir pievērstus lielu uzmanību, jo cik es zinu, tu arī šobrīd tiec filmēts tādā īpašā rallija seriālā, ja? Protams, šī uzmanība parādās arvien vairāk, jo pasaules čempionāts tomēr ir pasaules čempionāts un ir
aptuveni 800 miljonu sekotāju kopumā pasaulē, kur šiem sekotājiem tiek translēts viss šī te dzīvā tiešaida, ko mēs esam redzējuši arī šobrīd Latvijas posmā. Protams, no tā mēs nevaram izprukt, un paralēli jātiek, bet īstenībā divas lietas tiek filmētas vienlaicīgi. Viena, kas ir vairāk pasaules rallija čempionāti ietveros kopā tieši ar Ford komandu, kur arī šobrīd mēs jau šodien dodamies uz Angliju, kur mēs aizdīsim treniņus jau gatavojoties Čīlei. Tāpat arī nedaudz pieskaroties šai dokumentālai filmai, kuru jau ir iespējams redzēt pasaules rallija čempionāta sastīgo kanālās. Pirmā sērija iznākas, bet tu tur neesi. Jā, pirmā sērija ir par Kenijas posmu. Kenijā mēs nebijām vēl. Jā. Līdz ar to tad nedaudz vēlāk, manuprāt, būs kaut kāds dažas sērijas, un tad mēs sāksim parādīties. Un tāpat arī mēs filmējam Latvijas publikai kaut ko, kas arī būs latviski. Varbūt daži, kas atcerās ātrums kartos, tad tam būs arī neliels turpinājums. Teiksim, neliels, bet būs turpinājums. Tā kā šo visu būs iespējams vēl rudenī un ziemā redzēt vēlreiz un vēlreiz. Čīlē esi bijis? Nē, neesmu bijis Dienvidāfrikā. Tā kā... Nu, ja paskatās Čīli, tad tur ir no 19. Gada rallija notikuši trīs rallija. Pēdējos divas uzvarējis ir Ots Tanaks, M-Sport komandas pilots. Jā, tā kā ļoti interesanti ir tas, ka mums M-Sport komandai bieži vien šie posmi, kur mēs varbūt netiekam uzskatīt par favorītēm, tad mēs tiekam pie šīs te iespējas un kaut kādā veidā atrodam kaut ko īpašāku, lai konkurētu ar lielajām rūpnīcas komandām. Tāpēc es domāju, ka Čīle būs noteikti ar interesantiem pavērsieniem, jo arī šī čempionāta cīņa sāk sāsināties, kas atkal dod mazāk stresu mums ar Renāru, mazāk stresu arī mūsu Ford komandas biedriem, kas dod mums iespēju vienkārši varbūt pēc tam šajā rezultātu kopvērtējumā pakāpties augstāk. Ķiverīte ir mūsu studijā, ar šo ķiveri brauks arī uz Angliju un pēc tam uz Čīli, vai tev ir padomā kaut kas cits, kaut kādu uzlabojumu vēl? Šobrīd nav, bet tas stāsts ir tajā, ka šī ir homologēta tieši pasaules rallija čempionātam, šī ir speciāli sagatavota pasaules rallija čempionātam ķivera, vieglāka, daudz izturīgāka nekā pārējās, tā kā šī ir arī drošība. Arī drošība. Nu, debitēs Čīlē, novēlam Mārtiņu tev veiksmi. Pēc mēneša ir Čīles šis te VRC posmas, tev veiksmi, izturību un daudz skābekļu zinājiem. Jā. Un sākam jau gatavoties šodien. Jā, jau mēnesi. Lūk, Mārtiņš Sesks, mūsu labākais rallija pilots, veseli mēnesi trenēsies, lai varētu braukt vēl vienā jau trešajā VRC posmā. Vēl pagājušo gadu, vēl šī sezonas sākumā kaut kas tāds likās, kaut kas no zinātniskās fantastikas. Tagad jau Mārtiņš ir sev pieteicis ļoti, ļoti skaļi arī pasaules rallija čempionātam.